Re, viss ēters ir te! Daļo ziedniskāzu dienā nolaupa ezerā mītošais zalktis. Meitene ilgojas no zemūdens pasaules atgriezties virzemē, tomēr, kad nolaupītais beidzot to atļauj, ziednesi dzimtajā vietā sastop pilnīgi negaidīt līdzcilvēku dabu. Balstoties uz teikām, pirms nepilniem 100 gadiem šo drāmu uzrakstīja Aspazija. Balstoties uz dzejnieces rakstīto, šodien uz Jaunā Rīgas teātra skatuves to iestudējusi Inga Tropa. Tas nav tikai sievietes stāsts, tas ir vispār cilvēks stāsts par šo robežu pārkāpšanu, šo tālāk plašāk meklēšanu, šo pārdzimšanu, atdzimšanu jaunā veidolā. Bet, ja mēs ejam vēl konkrētāk, tad, protams, tas ir par sievieti, kurai, kā man patīk teikt, viņai no dabas ir iedots ļoti daudz, bet tās iespējas to izmantot nav. Un tad līdz ar to viņa dodas kaut kur, kur viņai ir iespējas un kur ir tie instrumenti. Lai viņi varētu darīt to, ko viņi spēja darīt. Lai skatuviski atdzīvinātu Aspazijas radīto teiku pasauli, Inga Tropa izmanto nemazāk mītiskus instrumentus – Miķeļa Fišera scenogrāfiju un Annas Ķirses mūziku. Tāpat svarīga skatuves daļa ir ekrāns, uz kura ar kino elementiem un video tiešraidēm tiek uzsvērtas detaļas. Tādēļ brīžiem Jaunā Rīgas teātra zāle pārvēršas par kinoteātri. Šie iestudējumi paņēmieni līdz ar ziednesi skatītājs vēl vairāk iesūc zalkša dzīļu valstībā. Man šķita, kad mēs trāpījām tā Aspazijas interpretācijā. Mūsu doma par zalkti bija, kad viņš ir nevis laupītājs un izvarotājs, bet viņš ir būtne, kas ir ar atvērtu apziņu un, var sakot, kaut kādā ziņā virza visus radošos procesus. Teiku drāmu Zalša Līgava Aspazija publicēja 1928. Gadā. Tad arī Alekša Mirlauka režijā vienīgo reizi to iestudēja profesionālajā teātrī. Šodienas aktieri atzīst Aspazijas valodu un noslēptais starp rindām ar laiku ir kļūs ar vien lielāks izaicinājums meistarībai. Mirlki kauts pa garām naktī, badā zēmi kašņādā. Tas pats teksts, viņš ir pats pa sev tik sarežģīts, ar kuru es pat nezinu, es šo uzdevumu tiku galā, un tad vēl ir kaut kas, ko režisors tev saku, kas ir kaut kas absolūti pilnīgi cits, un tad, nu, vismaz tas ir tas, kā man pirmajā mirklī šķita. Un tad, nu, kā man izdevās, es nezinu, kā man izdevās. Es tiešām nezinu, vai man vispār izdevās. Bet tas viennozīmīgi ir, šis ir bijis viens no maniem vissmagākajiem, sarežģītākajiem darba procesiem, kāds jebkad ir bijis. Šī brīdī var pateikt, patik vai nepatik, ir tas vai no zināmā mārā tu esi skarts tā vēselisku vai ne, nu ir jau iedarbīgi. Pats labākais jau bija, ka pēc tām asiņainām lietām atnāca aktieru un bija dzīvi visi. Tik ticam bija. Ļoti. Jānis Lādis, Inter Spriņģis, Latvijas televīzija.